Re, viss ēters ir te! Un tikmēr šodien brīvprātīgo kustība viegli palīdzēt kopā ar Latvijas pensionāru federāciju atklāja kampaņu palīdzi sev, palīdzi citiem. Kampaņā iesaistīties aicināti labas gribas cilvēki, lai palīdzētu apzinīt ļaudis vecumā virs 60 gadiem un skaidrot viņiem vakcinācijas pret COVID-19 nepieciešamību un mazināt šaubas. Kampaņas autori norāda, pirms zvanīšanas jāsagatavojas. Sarunai jābūt cieņpilnai, taču tiešai. Turklāt jāsaprot, ka vairums senioru atteiksies vakcinēties. Un es ļoti, ļoti rosinātu sākt nevis ar to izaicinošāko cilvēku, bet tieši ar to, ar kuru varbūt ir visvieglāk sarunāties. Ja tāds treniņš, lai jums būtu. Katrs no mums var izdarīt tik daudz ar dažiem zvaniem, glābt kādam veselību un varbūt pat dzīvību. Es pats arī esmu zvanījis senioriem, es zinu, kas apmēram viņiem, kā viņi atbild, kas viņiem rūp, kādā situācijā viņi ir un tiešām vairāk cilvēki piekrita un pārvarēja savas atlikušās šaubas. Ir cilvēki, kas šaubās vēl ar vienu. Ir tādi, kuriem es zvanīšu vēlreiz. Un ir cilvēki, kas vienkārši